Pēc Somijas pievienošanās NATO, Baltijas valstu aizsardzības plānus būtu jāpārskata un jāpielāgo jaunajai situācijai. Tā vizītes laikā Vašingtonā atzina aizsardzības ministre Ināra Mūrniece. Viņa cer, ka tiks pātrināts arī krasta aizsardzības sistēma un jaunu raķešu iegādes procesu Latvijas vajadzībām. Tāpat diskusijas notika arī par gaidāmo NATO valstu līderu samitu Viļņā. Plašāk no Vašingtonas stāsta Latvijas radio korespondents Artjoms Konohovs. Aizsardzības ministra Ināra Mūrniece ir ieradusies Vašingtonā brīdī, kad šeit norisinās viens no lielākajiem izlūkdienestu informācijas noplūdes skandāliem. Un tas met ēnu arī uz šādas informācijas apmaiņu ar ASV. Es gribu teikt, tā arī šim jautājumam mēs sarunā pieskārāmies. Tas netika apiets. Un aizsardzības ministrs Lloyds Austins skaidroja šo situāciju, tāpat prognozēja, ka vainīgie pavisam drīz tiks izskaitļoti un arī saņems pelnīto sodu. Un patiesi burtiski jau dažas minūtes pēc mūsu tikšanās jau parādījās arī daudz precīzāka informācija par gan par tiem, kas ir iesaistīti šajā procesā. Aizsardzības ministri piebilda, ka ASV ir un paliek Latvijas strateģiskais partneris, un šis skandāls to nemainīs. Pentagona oficiālajā paziņojumā ASV aizsardzības ministrs Lloyds Austins uzteica sadarbību ar Mūrnieci un izteica atzinību tam, ka mūsu valsts ir piešķīrusi vienu no lielākajiem atbalstiem Ukrainai salīdzinājumā ar mūsu ekonomikas izmēru. Ļoti patīkami dzirdēt, ka Amerikas puse ārkārtīgi augstu novērtē to, ko Latvija ir izdarījusi jau līdz šim, un to, ko mēs arī turpināsim darīt. Attiecībā uz Latvijas aizsardzības spēju stiprināšanu, jā, ir ļoti būtiskas lietas, ko mēs darām un kas ir jāizdara vēl līdz Viļņas samitam. Un viena no tām lietām ir, protams, mūsu kaujas grupas palielināšana līdz kaujas spējīgas brigādes līmenim. Protams, tas nenotiks viena vai pusotra gada laikā, bet kopā ar kanādiešiem mēs strādājam, lai būtu konkrēts plāns, kā šo mērķi panākt. Konkrētāki plāni būtu nepieciešami arī Baltijas valstu aizsardzībai. Pie tā NATO militārie eksperti strādā jau kādu laiku. Mūrniece saka, ka situācija ietekmē arī Somijas un drīzumā iespējams arī Zviedrijas pievienošanās aliansei. Līdz ar to Baltijas jūra kļūs par NATO iekšējo jūru. Tādēļ šo valstu drošību būtu jāslāgo ar Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un arī Polijas aizsardzības plāniem. Artjoms Konohovs, Latvijas radio, speciāli Latvijas televīzijai no Vašingtonas.